Bet runājot par aizvadīto nakti, tad tā ir bijusi visai silta valsts lielākajā daļā gaisa temperatūra no 17 līdz 18 vietām 19 grādiem. Šorīt debesis daudz viet ir apmākušās, turklāt valsts centrālajā daļā un arī valsts austrumos līs, savukārt Krievijas un Baltkrievijas pierobežā arī ducina pērkons. Dienā būs mākoņēns laiks, brīžiem gan debesis skaidrosies un starp mākoņiem uzspīdēs sauli, tomēr daudz viet ir gaidāms lietus, tāpat vietām iespējams arī pērkona negaiss. Un diena būs vēsa, gaisa temperatūra tikai no 18 līdz 20-21 grādam. Valdošais būs mērens rietumu dienvidu rietumu vējuši, kas piekrastē kļūs brāzmains. Rīgā šobrīd līst, gaisa temperatūra 17-18 grādi, dienas pirmajā pusē mākoņi būs daudz, dienas gaitā brīžiem debesis skaidrosies un starp mākoņiem uzspīdēs sauli, bet pēcpusdienā un arī vakar pusē ir gaidāms lietus, tāpat iespējams arī pērkona negaiss. Un arī Rīgā diena būs vēsa, gaisa temperatūra tikai 18-21 grāda robežās. Pareizais laiks 7:01.